Unikālā Rūņupes ielē Priekuls un Vaiņots novadā līdz šim bijusi maz izpētīta, neraugoties uz gandrīz 40 gadu ilgu liegumu statusu. Dabas aizsardzības plāna izstrādē veikta rūpīga teritorijas izpēta un apzināts retās un aizsargājumās dabas vērtības. Paveiktais vainagojies ar necerētiem atradumiem, ne tikai rudenī atrastu īpaši reto melno zviņbeku. Tagad arī tapis zonējuma projekts, kas nosaka turpmākās apsaimniekošanas iespējas zemju īpašniekiem, turpina Aizputs televīzija. Rūņupes dabas lieguma teritorija, kas aizņem turpat 600 hektāru, ir unikāla ar šeit atrastajām vērtībām, atzīst pētnieki. Kopš pērnā gada maija veikta teritorijas inventarizācija, apzinot augu, putnu, dzīvnieku un koku daudzveidību. Tagad kārtē iezīmētas 5 mazo ērgļu ligzdošanas vietas, 66 Latvijā īpaši aizsargājumu augu sugas un 12 Eiropā aizsargājumie biotopi, kas aizņem 80% teritorijas. Taču lielākā vērtība – lapu koku nogāzes, platlapju meži un atrastie 50 dīškoki. Kas bija mūsu pārsteigums? Jā, kad Rūņupes dabas liegumā aug arī Latvijas dižākais skābardis, mazgrams tā, kam apkārt mēs ir 3,85 m. Rūņupes dabas lieguma teritorijā kopš tā izveides pagājušā gadsimta 70. Gados spēkā ir vispārējie teritorijas aizsardzības un apsaimniekošanas noteikumi, taču līdz ar dabas vērtību apzināšanu un dabas aizsardzības plānu izstrādi teritorija sadalīta 3 dažāda režīma zonās. Nu kā uzliks liegumu, mēs tur nekā nevar darīt. Kāpēc uzliks liegumu, tad jums kāds ērglus dzīvo vai kaut kādi tur augi aizsargājumi? Kaut kādu platlapu. Platlapu koka kaut kāda esotie. Dabas lieguma atrodas ap 40 zemes īpašumu, galvenokārt tie ir privātie. Salīdzinoši lielas teritorijas pieder arī Latvijas valsts mežiem. Izstrādājot dabas aizsardzības plānu, uzklausīt īpašnieku viedokļi, lai būtu iespējami reāli turpmākie apsaimniekošanas pasākumi. Tajā, kas vairāk ir upes ielajā, nogāzēs, kur tāpat mežsaimnieciskā darbība ir apgrūtināta, tur būs stingrāks, tur arī tās dabas vērtības ir vairāk koncentrējušās. Un ir vietas, piemēram, lauksaimniecības zemes teritorijas austrumu galā, kur nebūs tik stingrs režīms. Izstrādātais dabas aizsardzības plāns šobrīd vēl ir projekts, tāpēc interesenti vēl var iesniegt savus priekšlikumus. Salga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.